Re! Viss ēters ir te! Šodien Edinburgas starptautiskajā kinofestivālā, kam ir vēsture un tradīcijas kopš 1947. Gada, pasaules pirmizrādi piedzīvoja režisora Matīsa Kažas jaunākā filma Neona pavasaris. Veidotāji to piesaka kā nospriegotu jauniešu drāmu un naktsdzīves hroniku. Notikumi risinās pagrītas reiva ballīšu fonā, bet stāsta par cilvēku attiecībām. Cik sarežģīti patiesībā ir veidot attiecības, ka tas brīžiem nesanāk tā kā iecerēts un dažādos līmeņos, ne tikai romantiskas attiecības, bet arī tur ir stāsts par jaunas sievietes attiecībām ar savu tēvu un māti un mazo brāli. Galvenās lomas atveidotāja un scenārija līdzautori ir dzēniece Marija Luīza Meļķe, kurai šī ir pirmā pieredze kino. Tas faktiskais mirklis, kurā mēs filmējam, tur nav pilnīgi nekā no tādas autentiskas pieredzes. Tas vienkārši pat nav iespējams, tāpēc, ka tev skraida līdzi kaut kāda pieci džeki, tur ar gaismu, skaņu, un tev ir izstāstīts aiziet tur, tad paskaties uz to pusi, tad tā deja ar operatoru, viss ir sarunāts, un tā ietvaros ir jāblēž šīs it kā īstās lietas. Es arī gribētu, lai mēs varam kaut kā viens otru palīdzēt. Šis darbs ir lielā mērā kopredz darbs, bet tam tāds darbs, kurā mēs arī atsevišķos gadījumos veicām kaut kādas pētījumus, jo filmas skar gan LGBT attiecības, gan narkotiku lietošanu, gan šķirto ģimeņu tēmu, zināmā mērā, tā ka tur ir arī daudz sociāli jūtīgu tematu. Filmas izplatīšanas tiesības iegādājies Amerikas uzņēmums Magnolia Pictures International, kas pavērs iespējas sasniegt plašāku auditoriju. Tas, uz ko es ceru, protams, ir, ka šo filmu nāks jauniešu auditorija. Kā producents es varētu teikt, ka es gribu, lai atnāk visi tie jaunieši, kur skatās seriāla Eiforija, tāpēc, ka tā ir gan liela auditorija. Un es domāju, ka viņam arī šī filma patiks. Neona pavasara pirmizrāde Latvijā gaidāma 14. Oktobrī Rīgas starptautiskajā kinofestivālā. Anete Ašmene Vilsone, Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.